Sveiki! Šodien es izvilkšu eņģeļu kārti. Vienu vienīgu eņģeļu kārti tev šinī brīdī, tavā situācijā vai šai dienai. Paskatīsimies. Pats erceņģelis, jo šeit arī varēja nebūt erceņģeļi, bet pats erceņģelis Metatrons. Un paskatīsimies, kas par viņu ir rakstīts. Ja? Pirmkārt, erceņģelis Metatrons aicina attīrīt savu lauku no negatīvām enerģijām. Savu dzīvi no visa negatīvā, no raupjām tādām agresīvām enerģijām, no izaicinošām enerģijām. Un erceņģelis Metatrons aicina atvērt sevi pozitīvām enerģijām un darīt tādas lietas, kas attīra tevi, tavu auru, tavu enerģijas lauku, enerģētisko lauku, tavu ķermeni. Ja? Un tādā vienkāršā valodā, cilvēkam saprotamā valodā, te ir teikts, šodien pamēģini ieskaut sevi ar cilvēkiem, kas ir pozitīvi apkārt, ar cilvēkiem, kas tevi ceļ, izvēlēs skatīties un klausīties to, kas tevi ceļ, nevis kas tevi sadusmo un kaitina, ja? Jo mēs katru dienu mēs nevaram iet cauri izaicinājumiem. Mums arī vajag šādas dienas, kad mēs attīramies no visa. Un kas ir interesanti, es izvilkšu kārti, kas tev palīdzēs atbrīvoties no šī te asociatīvo kartiņu, kas tev palīdzēs atbrīvoties no šī te, kā te ir teikts, tā muģekļa tavā dzīvē, ja, no kaut kādiem psihiskiem kaut vai samuģinājumiem, galvā kaut kādām domām arī, kas nav patīkamas, ja. Vienmēr sakot, jā, kas palīdzēs tev attīrīt šo te tavu enerģiju, tavas domas, ja, tavu kaut vai fizisko realitāti, ja. Tātad tev ir jāizdomā 1, 2 vai 3. 1, 2 vai 3. Ja nevar izdomāt, tad uzliec uz pauzīt un paskatīsimies, ko te rādīs. Ja? Tā, skaties, te meitenīte laista savus augus, mājas augus, laistīšana. Īstenībā, ja mēs tā padomām, lietus vienmēr šī tā kā duša, ja, īstenībā tas ir viens veids, noteikti tev to rāda, ja mēs runājam simbolu valodā, ja, attīrīšanās. Protams, mēs varam domāt arī tiešā veidā. Tu skaties, tu izdeji dārzā, tu vienkārši dārzā var atveldzēties un attīrīties no visa negatīvā, ja. Tās ir arī rūpes par augiem, kas tev mājās ir, ja. Bet, kā jūs teicu, vēl man ir asociācijas par dušu, ja. Tā, jūs paši varat uzrakstīt, kādas jums ir asociācijas, ja. Tagad paskatāmies otro variantu. Un, te ir izbrauciens ar mocīti, ja, protams, ne jau visiem ir mocīts, bet tas ir izbrauciens viennozīmīgi, paņem čemodāniņu, ja, kaut vai ne čemodāniņu, bet kaut kur šodien aizlaid, ja, vienkārši, lai izveidināt galvu, reāli, tas te tāpēc redzam. Un te ir forši, ka te ir draudziņš blakus, ja, tas ir cilvēks, tas ir, protams, var būt ar tavs tiešām mīlulis, ja, ko tu paņem līdzi, bet tas var arī būt tavs, cilvēks, kas ir tavs, tev uzticams un tavējais, ja? Katram jau mums taču ir tādi, vai ne? Un tagad trešais variants. Paskatieties, te ir būtībā ģimenīte tāda, kas ceļās no rīta augšā, un būtībā man šī bildīte vienmēr ir asociējusi ar rīta rosmi, ja? Tātad tava attīrīšanās var būt caur kustību, varbūt tiešām aiziet kopā ar ģimeni, šodien gan ir pirmdiena, man dienas visas vienādas, jūs ziniet, kā pašnodarbinātajiem, ja. Bet, jā, jūs redzat, ka šeit ir cilvēks rīta rosmi taisa, ja. Un, protams, ka tā ir arī daba, tas ir ar mežu, ja, tu vari mežā aiziet pastaigāties, vai ne, ar visu pat ģimenīti, ja. Tādā attīrīšanās, ja, koki un tā. Tā kā, jā, ja rezonēja, man būtu tiešām interesanti dzirdēt, kā tev tas rezonēja. Ārpār 4, būs tā!